Katru ceturtdienu pēc 2013. klausieties raidījumu Mazākumtautības. Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākumtautības katru ceturtdienu pēc 2013. Projekta finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākumtautības saturu atbild CIRNR LTD. Labdien, dargie klausītāji, Radio Baltkom programma Mazākumtautības, un šodien to novadīšu es, Artjoms Lipins, mūsu skaņa režisors Rodion Zoltarevs. Un šodien pa telefonu mums ir intervija ar Latvijas gitaristu, komponistu, aranžētēju un producentu Viečeslavu Mitrohinu. Labdien! Labdien! Jā, kā parasti jūs varat zvanīt, uzdot savus jautājumus, telefoni ir 67212939, vai rakstīt WhatsAppā 2306191. Viečeslavs, kā vienmēr mēs sākam ar tādu parastu stāstu, kā jūs vai jūsu vecāki nonāca Latvijā, jo pieņemot, ka jūs nedzīvojat Latvijā jau vairākus gadus simtus? Kā vecāki tik, jā? Jā. Nu, tas ir ļoti vienkārši. Karš beidzās 40. Gadā, maja mēnesī. Mani vecāki karoja, abi divi. Un principā, tēvs karoja no augusta 41. Gada, tāpēc, ka 1. augusta viņš bija. Nu, kursos viņš bija artērējis, jā. Bija tajās kursos, un pēc tam no augusta 41. līdz... Tādā viņš karoja. Un vārts karoja no oktobra. Tur bija kursos, ka medmās. Ja? Un viņi abi bija karš beidzās Lietuvā. Un šeit to, ka nebija ko braukt. Vienkārši tēvs dzīvoja, kā pareizi, pēc latviski, pirms Maskavas. Nu? Pie Maskavas. Tieši tajā virzienā, kur gāja visi citīgā cīņa. Un māte dzīvoja pilsētā Vilipie Loki, tur blakus arī. Un pa to ceļu viss gāja tas karš, un viņš nebija kur braukt, tāpēc tur nekas, tur bija tukšs pļauties karam. Nebija kur braukt, un kaut ko varēja aiziet palikt. Un tā viņa palika Liepā, un tā viņa visu mūžu nodzīvot. Viena vēl abi divi numeri, Liepā abi divi palika. Viena bija tāda jauna dzimtenē. Es piedzinu Liepā, es piedzinu trešajā gadā, un joprojām dzīvo Latvijā. Jā, bet... Tā tas bija. Nu jā, bet protams, kad PSRS sabruka, jūs arī palikāt Latvijā. Kāpēc jūs tomēr nolēmat palikt šeit, nevis aizbraukt tur, nezinu, uz Krieviju vai uz kādu citu valsti? Es? Kādā veidā es to varu darīt? Man bija, kā es 53. Gadā. Kad man vajadzēja braukt uz Krieviju? Nē, vajadzēja. Es vienkārši domāju, varbūt jums tā gribējies? Man nekas negribējās. Es piedzinu Latviju, un kāpēc man jābrauc pojām pat tas vietas, kur es piedzinu. Tāpēc, ka es visu uzskatu, dzimtenē ir tur, kur tu piedzini. Un tie aizbraucēji, kuri man sevišķi nepatīk, pēc laimīgās dzīves, kā var teikt, amerikānskajam viņš to ir, pēc amerikāņu sapni, jā, tie cilvēki, nu, neesat man sevišķi tā patīk. Un, kur tu piedzini, tā ir tās dzimtenē. Un pēc tam bļaut to visu paskatu Ameriku tev jaunā dzimtene, kā tā ir tev jaunā dzimtene. Tā kā bija emigrants, tā paliks tur tajā svešajā valstī. Kā emigrants. Bet man tā apsūtījums nekād neinteresē. Jūs savu mūzikas stilu daudz izmantojat arī latviešu, pārsvaru izmantojat latviešu dziesmas, jums tur ir koncerts latviešu blūzi, piemēram, un tā tālāk. Vai jums latviešu mūzika patik vairāk nekā citu valstu mūzika? Nē, es dzimis Latvijā un integrējot savu Latviju jau 57. Gadā. Divu mēnešu laikā es jau labi runāju latviski, tāpēc, ka es dzīvoju Liepājā, un man bija 4 gadi, apmēram, pie sētā atbrauc, nu, tā mājā, kur es dzīvoju, un otrā stāvā atbrauc jaunu ģimeni, Matvijas ģimeni, un viņam bija dēls jaunas, viņam bija 5 gadi. Un viņš jau drusku runāja krieviski, nu, mēs varējām jau saprast, viņš ar maniem varēja kontaktēt. Nu, mēs jau draudzējamies, un sākam abi divi dzīvot vienā mājā. Un dabas, ka viss bija laimē, pavadījām kopā, un viņš vēlgamās pie saviem draugiem, bet apkārt arī daudz Latvijas bija. Un tad bija mēneši, mēs jau labi lai optiski. Un man ir
manjih škola, bet mācījos arī pie tiem pedagogiem Latvijas valodā ļoti daudz. Visu, man nekad nebija nekāds problēmas nav. Visu. Es zinu Latvijā, un es strādāju, un es zinu. Sakaru to, ka es strādāju pie Paula arī 10 gadus savu laikā ar modelu grupu. Mēs arī tur spēlējam Latvijas mūziku. Un ne tikai Latvijas mūziku, tāpēc mēs spēlējam. Apmēram klubos mēs spēlējam populāru klubu mūziku. Angļu valodā ir vairāk pieprasījumi. Un sevišķi vecrīgā, kur ir daudz ārzemnieku, dabīs, ka jāstāvē kaut ko citu, nekā tu kaut ko no latviešu valodā. Mēs arī to darām arī tur, bet tur mazāk nekā koncerts. Bet tam, kā es atdzīvināju savu koncertu, koncerts darbi paši, bet koncerts paši viņi plānojam, un tāpēc, kā koncerts mēs spēlējam to, kas man patīk vairāk, un kāpēc Latvijas mūzika, tāpēc, ka mēs dzīvām šeit, mēs dzīvām, lai Latvijas arī saprot. Un tie Latvijas būtu, tas nenotam, ka mēs izdomājam kaut kādu būtu. Tas ir vienkārši mūzika, ko rakstīja Latvijas komponis, un es arī to darīju savā laikā. Latvijas valodā, tā būs stilā, un tas viss, man interesantāk spēlēt šeit, Latvijas valodā šeit konceptos, nekā spēlēt angļu valodā, ko cilvēki no laukiem, no maziem pilsētiem, Jelgava, Aluksne un pārējais pilsēt, kur notiek koncepts, nāks klausīties angļu mūziku, to restorānā pakalties vai ierakstā. Un kas vēl ir, kāpēc spēlē Latvijas lielākā pēc Latvijas valodā, labklāt, tie tautības publika nāk. Nenāk uz tādiem punktiem. Viņam interesē vairāk ir Tavros, Pugačova, viss tās papsiņš, kas ir nāk no Krievijas. Tie, kas neintegrējās, tie, kas bļau pa visu pasauli, ka viņi tas tiek dzīvē. Tad mācīties, vienmēr vēl dzīvē, kur tu dzīvē. Ja tu atbrauc, ja tu neesi dzīves šeit, un atbrauc un bļau pa visu pasauli, ka tev kaut kas netiktu, tu esi traukt. Tas jau te atbildes par jautājumu, es man teicu, ka kad es neizdod spēlēt. Nu, tad bļau pa visu pasauli, ka tev nepatīk un brauc spēlēm. Tad tev jāsies šeit un jābļau, ka tev teikti. Nu, samaz, ka Krievijam ir ļoti labi teikti. Labi, tur, kur mēs neizdod. Nu, jau tā ir. Liepājā tiek uzskatīta par Latvijas mūzikas galvaspilsētu un arī tā ir starpā arī par roka galvaspilsētu, jo pirmais Latvijas roka klubs tika atverts arī Liepājā. Vai tas tiešām sajūtas, ka tu dzīvo tur un vai tas tiešām palika tāpat līdz mūsdienām vai tomēr kaut kas izmainījies? Grūti pateikt, kā tas palika līdz mūsdienām, bet tāds sajūt ir visu laiku bijis. Tas Liepājā bija tāds neliels Liverpools, var teikt, tā kā Anglijā, tā ir vieta, kur bija tos piešķīt. Jūras pilsēta ir, un tad brīvāk pilsēta. Bet, tur iemesls tāds, principā ļoti vienkārši. Komunistu laikā. Liepāja tomēr tālāk no centra. Nevar teikt, ka nebija kontrols, bet to, ka tā roka mūzika tur veidojās un bija ļoti labs festivāls. Liepājas dzinkas, un tagad ir nākošs gads, augustā, 14. augustā būs atvērta, atjaunota tā putveina tā estrāda, kur bija tie roku festivāli, kur ļoti populāri savā laikā, un kaut kā viņi noturēs, tāpēc tā Lietuvā bija savādāk. Komunists Zauskas ļoti labi pateiks lietuviešu muzikantiem, ja gribēs spēlēt muziku, nekāda roku te nebūs, spēlēt džezu. Un tāpēc Lietuvā bija pirmā dzēļa skola tajā laikā. Un tāpēc, ka tur pat daudz mūzikas, manā pazīstā mūzika, manā vecumā tajā laikā daudz tur mācīties arī. Lietuvā dzēļa skola vai koncerts, vai kas tad ir kā viņš atsas nezinu. Viņi bija Klaipēdā, un man liekas, ka viņi arī tā skola. Un tā tur veidās. Un viņa kaut kā tā viņš, Latvija kaut kā tā bija, Liepāja tā, tur viņa savu pilsētu, un kaut kā veidojas tā roka mūzika, un tā pilsēta palika tādā par roka centri. Tāpēc, ko pateikt, ja atvest restorānu, atjaunos tu Liepājas dzintras, varbūt arī pats notiks arī. Tagad, ka tajā laikā, hipi laikā, var teikt, tā 68, 9, 70 gadus, un līdz 74. apmērā, pēc tam savu aizliekt to festivālu, tas drīkst, tas nedrīkst, un tā tālāk, kā parasti tajā laikā. Jā,
Arī daudz bija pateikts par to, ka rok mūzikai, tīpaši to laika, tīpaši 80. gados, 90. gados bija tāda protesta mūzika, un tieši tāpēc, ka tā bija aizliegta, tā kļuva vairāk populāra, nekā tā varētu būt. Vai jūs tam piekrītat, ka tiešām, ka ja tu kaut ko aizliec, tīpaši mūziku, tā kļūst vēl un vēl un vēl populārāk? Nu, nebija jau tā lieta, ka Latvijai kaut ko aizliek. Nu, bija visādi normi, tur jānospēlē, tur tāda procenta dziesmas, apmēram 40% var spēlēt tikai ārzemju, un programmā jābūt tur 50% tam padiem saviniem komponistiem un tā tālāk. Nu, to viss varēja apiet. To varēja apiet apkārt. Programma nodot ar vienu, var teikt tādās rapartīčkas, kur jāraksta, ko tu spēle jānodot. Jānodot valstīm, lai no autorspēcības jānodot. Mm-hmm. Tur var rakstīt vienu programmu, spēlēt kaut ko citu. To viss varēja apiet. Tāpēc, ka nebija jau tik tā, kā aizliegt. Nu, bija nians. Tāda laba grupa, ja man kaunīja divreiz BBN, un viņu aizliegt, tāpēc, ka viņi tur krustiem ogrē staigāt pēc koncertu. Nu, bija tas protests. Un dabis, ka tur jau hippie laiks, tas ir protestu laiks bija. Nu, bet nu, nebija jau tik traks, ka tā parasti gribu to izdarīt un maksat, ka bija slikti. Nu, nebija tā. Bet galam bija dabis cenzūra, bet nu, ka tev aizmēs spēlēt. Nu, vienīgais, nu, dabis, ka ar kustīni staigā un viens tas pasūdzējās, dabis, ka komuniskas baidās ar savam... Cintam krēsiņam, tad viņi gribēja parādīt, ka redzēsies baigi pankalējumu režīmu un tā tālāk. Ja mēs tagad atgriezīsimies uz kādu brīdiņu mūsdienas, uz 2020. Gadu, protams, ka šis gads bija ļoti neparasts un sarežģīts, it īpaši pret mūziķiem. Šo gadu, kur bija aizliegti visi koncerti un tā tālāk, jūs izmantojat vairāk kā mūzikas rakstīšanai, vai jūs meklējat veidos, kā arī uzstāties, piemēram, internetu vidē, vai kaut kur atklātāju gaisā? Es saprotu, jā. Nu, ideja ir tāda, ka cik es paspēju, tik es nospēju koncertu. Tikko atbrīvojās, te vajadzēja mums marta koncertu, tie visi pārcēlt uz rūdeni. Un vasarā, nu, cik varēja, varas jau nepaspēju neko saplanot. Nu, lielāko te spēlēju uz pasitīm, ir jau reiz tev teprasam uzspēlēt kādu koncertu. Vai, nu, korporatīvi jau arī tā beidzās, nu, kādās klubos. Tur mēs patik, jā, mēģinājums pa naudu tev to, ko samaksā un tā tālāk. Un rudenī es paspēju nospēlēt trīs koncertus, tas pārceltos, es tomēr nospēlēju. Un tāpēc, ka grūti bija ar to publiku, tāpēc, ka cilvēki baidījās un vēl, es nezinu, kur tur cēsījums vai Valnerā, kas vēl saslimusi. Koncertu laikā bija grupa, kas atbrauca tos, vai kas tur bija ārzemes. Un tāpēc, ka cilvēki ar maskām sēdēt, neviens ar sevišķi tā negrib, nu, bet koncerts mēs pastiem nospēlētīs, tāpēc, ka gatavājamies arī kaut ko mēģinājām. Nu, tāpēc, ka es visu saslēju augšā, un tad es tālā studijā lielākoties tagad es sēžu gandrīz katru dienu kaut ko rakstu, un vienā ziņā es gribēju to Christmas programmu spēlēt, un pirmo reizi mūžā es sagatavoju 7. man koncerts bija sarunāt, un tā jauna programma, tāda rock Christmas, nu, drusku atšķirsties no tā, kā pieradies pie tā Christmas programma. Nav, viņi nebūs tik mierīgi, viņi būs tā atstāti ar roku gitāriem un tā tālāk. Bet mēs tos arī pārcējām uz nākošu darbu, neko nevar darīt. Nu, vienā ziņā ir labi, ka es viņu, tad es viņu saplānošu un uztaisīšu tā riktīgs. Nu, riktīgi labi, tāpēc, ka ir tagad laiks padomāt, ko laik pārcēt, ko laik izmainīt, ko laik var pārcēt un tā tālāk. Bet, nu, es tagad strādāju vairāk studijā. Bet tā online raidījums, tāpēc, ka, nu, vienā ziņā man daudz par to, tie, kas es vienkārši viņu pasmieties, jā. Mājas koncerts, online koncerts, nu, kad tie zvaigzes debes, ka, nu, man tādi mūzikāns tos patīk, tad lūzmenis, kedmo, viņš tur savā izskabā tur tie koncerts, kaut ko spēlē, nu, arī izklausās. Nu, patīk, nu, izklausās, nu, kā viņš tas spēlē mājas, kas skaņa, nu, telefonu vai, nu, kaut kādu. Tāpēc, ka viens jau negrīt nopiet piekārt, tā kā es savā laikā nodarbojos ar video ierakstu, un Paula koncertu akciju, un Remix koncertu video, tad DVD jau strādā, tad DVD bija vajadzīt. Tikko DVD formāts nomira, principā cilvēkiem, nu, cilvēki negrīt neko filmēt, var jau paņemt telefonu, nofilmēt, vai, nu, vai televizijā kaut ko parādīt, tā tālāk, tas
formāts drusku tā nomirst. Un tagad filmēšana nu, paliek tādā otrā plānā. Bet viss iekārt man palikt. Un plānā viņa tāpēc grib, un es tagad, nu, es tagad to, ka es uzbūdu jaunu māju, un tur man garāžā ir otrā stāvā speciāli domāta studijas telks. Man tikai paliek, nu, saka, ka sākās ar pandemiju, un viss tas iet, un grūti ar naudām un tādām lietām. Man paliek tikai skaņu izlācijas, uztaisīt par studiju būs tur augšā. Tur es plānoju, tāpēc, ka man vēl paliek 10 kameras atlāks, tur es plānoju, nu, iegādāties tādu online iekartu, lai tas būtu cilvēks skaņa, profesionāls skaņa. Nu, ir tās piemēra, apmēram tās, tās Mīlērs, ne Markus Mīlērs, bet tas vācijas. Es vācēju, viņam arī studiju, viņam tur liekas daudz online koncertu, bet viņi lielākoties ir spēlēti dzīvi, bet importants pēc tam YouTube'ā. Tur viņam online ļoti maz, bet visa ideja, ka tā ir, ka ļoti tāda kvalitāte ieraksti ir, ar zvaigzni, viņš uzvaigzni zvaigzni, un tad viņš spēlē. No mani mēs, es biju uz mūsu, uz Latvijas pamatu mūziku sākt. Ar Latvijas komponistiem, nu, ko es pats par uzaicinātu, izvēlēties apmēram kādu repertuāru un uzaicinātu katrā dziesmē savu mūziku. Nu, kaut kāds pamaksas stāvs, uzaicināt mūziku un to filmēt, rikstīt. Un tādu koncertu laist online, bet tikai ar labu skaņu, tikai ar labu skaņu. Tamēr nebūs labu skaņu un labu video, nav ko to darīt. Nu, es saku, nu, daudz mūziku zaudēju to savu reputāciju. Nu, skaņa no telefona un nākas, tas palsties cilvā. Bet tembrs, nav balans, nekas vienkas kaut kas notiek, un skaties, es teiktu kaut ko dzirdu. Nu, tas nav normāli. Var jau ierakstīt studijā, ielaist uz tam mākstīt, kad spēlē, it kā dzīvojā, kad cilvēks ir skaņa. Bet tas man tas, kas interesanti. Ja es tiešām dzīvē, ja tu proti to izdarīt, ja mēs dzīvē ar labu skaņu, ar minimāli ar trijām kamerām, lai tas izskatās par normālu. Ja tā, ka tev sēž tiekšā, ir uzvēts telefonu vai kaut kāds kameru, kas var, kas var uzreiz iet internetā un kaut ko tur rādīt un vienu kameru, tur nu, smieklīt. Bet tas jau vairākas kameras, tad vajag arī kaut kādu režisoru, vai viņš tur pārslēdzas pareizi? Nē, nu var jau izvietot tas kameras, var izvietot tas kameras un paņemt viens cilvēks tādus rokas, nu parādīt no dažām pusēm ietēju grupu, nu parādīt no dažām pusēm apmēniet arī viens spēle, un parādīt to plānu, vidēju plānu uz rokas, lai tu redziet, ka spēle, to var samiksiet pat, to var samiksiet pat, nu, nu kā var teikt, nu, automātu uzviet, nu, pa 5 sekundēm, pa 10 tā tā bija automatiski mainās. Nu, es tā uzskatu, ka tā jāatzi. Nu, tas ir nenormāli, kad cilvēki klausās, tagad ir par jauniešu zinot, vai tā viņiem neinteresās, ka paklausties mūzika ar labu skaņu. Jaunieši neko mainēt nevajag. Nu, es sapratu, ka laiks mainās. Viņiem vajag viena ausi, viena ausi, un otrā ausi draugām, otrā ausi. Un viņi klausās MP3 files, un viņi tur taisa klāt, tā tā, baigi labā mūzika. Kas tur skantāja mūzika, nu, es nezinu. Tas ir nozīmē kultūra, kas viss attieks, viss tākot cilvēki tam ārkā. Kaut kā, nu, tāpēc, ka viss mainies, cilvēkiem cita prioritāte, viņiem kas nav vajadzīt, bet to jādomā. Ja tu gribi parādīt, ka tu kaut ko tu vari, apmēram es vienu savā laikā, tu uz vienu koncertu divgadā par tev, es uzspīlēju vienu savu dziesmu, un man liekas reklāmu vien, es nu rikti klipnu filmēju, pastrādājām ar gaismām un visam, pēc tam man devu, kāda bilde, cik labi izskatās, tomēr cilvēks to redz, bet nu lielāko tiesi tie nevajag, jo tas tik toksipā, tā stūba visam jauniešiem, tā aplikācija, kur tu var kaut kāds par video taisīt, smuļķības. Nu, cilvēkam tagad tas ir populārs. Diemžēl, tev arī jāņem vērā, jāskatās par cilvēkiem, kā patīk, un jā, ja tu gribi būt mūzīmīgs, tad tev arī tomēr jāņem vērā tās lietas. Jāskatās, ka jau kaut ko tam brīdī, ka nevar teikt, ka tāpēc, bet lai tas ir tas formāts pavērt tālīt, ka parasti tā viņa ļoti labi. Tev atbildi apies kādu mūziku, kas ir redzētu šo dziesmu, negribu tas spēlēt. Un nē, tas nav mūsu formāts. Tas nav formāts. Un es tikai dzirdu vienu lādu. Tas nav formāts. Ja mūzika nav formāts, ja dzīva mūzika nav formāts, tad tas ko var spēlēt tālāk. Iesim tālāk uz ne mūsu formātu.
Bet tāpēc tik jau labi ir, ka ir internets, ka ja kaut kur pasaka neformāts, tu vari pats izlaist savu mūziku, parādīt citiem, un ja tas ir, ja vairākiem tas patiks, tas arī kļūst populārs un atradīs savu klausītāju. Tu pats es arī daru, to paši es arī daru, jau sen, internetā tu var, tā paša YouTube, vēl daži programmas, ir daži vieta, kur var izvietot savu klipu un savu darbību, jā. Tāpēc, ka tas paliec, ka televīzija izpraizgai otrā plānā, lielākoties viss notiek internetā. Pirms tam es runāju tikai to, lai tas ir tomēr kaut kādā cilvēciskas kvalitāte, ar kaut kādu normālu piegāju, ne tikai no telefonu, baigās klips, tāpēc, ka ir laba mūzika, jā. Man jau tāpēc, ka telefonu arī to izdarīt, bet, ir daudz mīlis, Jūs redziet, ļoti populāra grupa, Little Big Trio grupa, jā, tagad baigi populāra, miljoniem tie skatās viņus, viņi palika populāri ne ar televīziju, bet tieši ar internetu, tur tas čalīts, puika, var teikt, tā mūzika, šķiet labi atrast to jauniešu formātu, un viņi nav tā pēcgāju, bet viņi tomēr pakalsiet tādas klipas un filmē, tomēr tādas piegāju, tas ir vienkārši, malas. Ko es varu teikt. Man jau sevišķi tāda mūzika nepatīk, bet to rezultāts. Vieliski viņam ir. Viņš tā to dara. Un šitāja attieksme, viņš to tā profesionāli līmenī. Nekas filoja no zrauta un publicē. Tas ir, neko nevar darīt. Cilvēki nofilmē telefonu, publicē. Man arī daudz ko nofilmē, kad es kaut ko spēlē. Tāds uz telefonu izvietoju YouTube. Un man arī daudz kas nepatīk. Bet neko nevar darīt. Tāda mūsu dzīvēta. Bet liekas, ka, kā jau pareizi teicāt, tas pats Little Big, var nepatikt mūzika, bet var redzēt profesionalizmu. Un tāpēc jau vairākus gadus šī grupa ir populāra. Bet tie cilvēki, kuri ielika telefonu, un kļūst populāri tur uz stundu, uz nedēļu, viņi bez profesionalizma arī tā arī pazūd. Nu, tāpēc tas ir, kāpēc, ja tu uzliek, sevišķi, kāpēc viņi paliek populāri? Viņi filmē kaut kādu spolvidu. Sapratās to cilvēki redzēt, kaut kāds formāts, pašties, ko tas šausmas darāt, to nedrīkst darīt, diemžēl to nevar aiziet. YouTube labi, YouTube ir formāts, ka tev nedrīkst tur pēns un tā tālāk un tekst filmē, bet vienalga, viņi internetā kaut ko ieraks, kā cilvēki kādā, ka bērni, citas tā tālāk, ot viņi paliek populāri, jā. Skandāli populāra populāritācija arī strādā, bet ir ilgo laiku, un ja saistās ar mūziku, es mīgliet tautiet, mēs tu kaut ko izdarīt, draugi viņi ieraudzīt, un paskaties, un pēc trijām dienām viņi aizmirst. Ja viņš grib iet tālāk, viņam kaut ko jādara profesionāli, bet ja viņam nav spēc, tad arī profesionāli, viņš filmēs visu tādu muļķību. Un tā muļķībam labā gudrāt, bet cilvēki viņš pats nepaliek. Jūs teicat, ka gribat... Jā, ka gribat ierakstīt albumu ar mūziku no vairākiem slaveniem latviešu komponistiem, vai es varētu nosaukt savus mīļākus latviešu komponistus, kuru darbi jums liekas visprofesionālākie un vislabākie, un kuri jūs interesē visvairāk? Nu, principā, tas jau bija izdarīts Latvijas blūzā. Tur jau bija tie komponisti, ar kuriem es strādāju, kuri man patīk. Kur es zinu to mūziku, jo tā. Tāpēc, ka es ir Kalnus, ar kuriem strādāju, Zimāns Vietiņš, Imāns Kalniņš, un tagad mēs, Aivar Hermens, ar ko mēs strādājām. Tidrēdnīs, kā mums ir programma 2 no 15.5. Nu, vai akustiskais tāds projekts, jā. Bet tā būs šie komponisti, ar kuriem strādāju, Ja man patīk, ja jau komponisti, kā rādījās, nav tas formāts, ko es strādā. Principā, es neturpināšu vairāk tādas idejas, kuras viņas komponists, Latvijas komponists un taisīs papēc disku programmu. Arbūt dāras gabals es ieliks programmā, un ja tas būs tāda kaut kāda cover versija, ne kopija, ka parasti cilvēks spēlē kopiju, laiži internetā, lai ubļauj pa visu pasauli, ka viņš cover spēlē. Nē, cover, tas ir kaut kas cits no originālu, tas ir cover, bet ja tas spēlē kopiju, tas nav cover, tas ir kopija, vai tribute, un tāds vēl ir nosaukums. Tu kopēji projektu, pat ar drēbeni. Lietuvā tas ļoti populārs, tas tribute programmas izmanto formātu, Beatles, Eagles, un pat drēbes
nu, uzdzer pērts un tā tālāk. Tas ir normāli, tas ir pasaulē ļoti populārs. Tagad apmēram pasaulē ļoti populārs spēlēt kopijas, tieši kopijas. Nu, apmēram studijas un tas mīlēks, kas ir internets blitz, kas spēlē. Nu, Vācijā viņam ļoti daudz saitā viņam un YouTube atļaut daudz materiālu. Viņi spēlē kopijas, bet viņi spēlē kopijas vēl labāk, nekā, nu kā var tikt, vēl kvalitatīvāk, nekā oriģināls. Nu, tāpēc laiks mainās, Spaņi ir labāk un tā tālāk, instrumenti labāk, ieraksti ir labāk un tā tālāk. Tas ir ļoti populāri. Ir Maskavas viena grupa, kā Leonīts, draugi, kaut ko tam līdzi. Maskava grupa, kur lielāko spēlē Čikāgu mūziju. No Čikāgu tā grupa ir Čikāgu. Viņi spēlē ļoti vēl ļoti kvalitatīvi viņam. Ar visām putēm arī dzīvē. Bet nu kā dzīvē, viņi dzīvē jau nospēlē, pēc tam viņi ieraksta, uztais to ieraksta un sabalansē un filmē uzreiz. Un pēc tam, YouTube vai kaut kur citur viņi izlaiž to savu materiālu. Viņam ļoti kvalitāt. Tas ir tagad ļoti ieprasīgs. Un ļoti, ļoti interesanti. Bet ja tu taisi kopiju, tādu kopiju, un kas vēl skan stūdu un sliktāk nekā oriģināls, nevajag to darīt. Un tikai nekad nerakst, ka kavērs spēlē. Kavērs tas ir kaut kas cits, tas ir ļoti grūts formāts. Ja tu spēlē kavērs, tas ir ļoti, viņi pirmkārt ļoti grūti iztaisīt. Lai viņš ir līdzīgs oriģinālam, lai cilvēks var pateikt, tā ir tā dziesma, bet skan visam savādā. Tu daudz ko nedrīkst mainīt, tur jāņem savu botu. Jāpaliek melodijā un tā tālāk, bet viņa aizmās. Nu, ritmu var mainīt, var tanks mainīt, var tiedzēdēt, un tur izdarīt tā grība. Nedrīkst tikai mainīt melodiju. Viņa jāpaliek tādēļ viņa ir. Un tas ir tālēs, un ļoti daudz tāds piemērs ir. Lūdzu, mūsu radio, Launch FM. Jā. Jūs varat paklausīt, kas tas ir cover. Viņi spēlē tieši cover muziku. Viņi oriģināls nespēlē. XOFM šitā radio, viņi spēlē arī cover, bet ļoti daudz spēlē oriģinālu muziku. Tas formats atšķirās. Ja jūs nesapratat, kas tas ir cover, paklausīt Launch FM. Tas ir cover muziku. Riktīgs cover muziku. Man arī ir uztaisīt. To bija tā doma, man pat atļaujusies to darīt, bet kaut kā, nesmāk to izdarīt. Man kādi 7-8 cover uztaisīt manējie, var teikt, es pats viņš spēlē, labos es viņu spēlē. Viņi atšķirās no oriģināla, aizdabūju, viss atļaujus, viss, bet kaut kā, varbūt, reiz to arī darīšu. Runājot tad par kaveriem, neplānoju šo jautājumu, tagad man ļoti interesē jūsu viedoklis. Jūs laikam dzirdējat, ka grupa Kino, viņi tagad bez, protams, Viktors to esi nomirs jau pirms vairākiem gadiem un gadesmitiem, bet tagad tie paši muzikanti, viņi atkal sanāca kopā un izmantojot vecus balss ierakstus, spēlē tos pašas dziesmas, varbūt nedaudz citādāk, protams, jo viņi jau ir mainušies kā muzikanti, bet pēc būtības tas pašas dziesmas tikai ar Coja vokālu, un tagad viņi tūrē pa pilsētam, cik viņi var ar to visu COVID situāciju. Vai tas ir kopijas, vai kaveri, vai kaut kas pilnīgi citāds, kad jau pēc tik daudziem gadiem tā pati grupa, bet bez vokālista to pašu spēlē? Es nedzirdēju, man jau sevišķi tā grupa nepatīk. Ne tagad, ne tajā laikā, ne tagad. Nepatīk man tā mūzika, es man tajā mūzika nepatīk tāpat. Nevien, izņemot Parka Gorkilā. Bija no skolas, tad es beidzot paklausies un tāpēc, beidzot, Krievē ir rīktīga rock grupa ar labu kvalitā, ar lielu pašnieku, vienīgais. Tas ir mans viedoklis, var piekrist vai nepiekrist. Kino no skručinī, kā var teikt, vajadzēja, tas ir biznes. Tajā laikā bija populārs Bruce Lee, un viņš ir līdzīgs, davai uzdiepsim viņam čībiņas, uzdiepsim viņam tādas dēļas, un vai visam tādas dziesmas viņam bija. Kāpēc viņš, kā mūzes bija, tajā laikā visi plopēs, un tā tālāk, tās dziesmas viņam bija savā tajā laikā pieprasīgi, un tāpēc tagad viņi ir. Var teikt, raskručinī, kā ir latviski pareizi, tāpēc viņi spēlē un daudz muzikas spēlē. Ļoti labi, ka cilvēki atcerās. Viņš tomēr tie muzikā, viņš izdarīja tomēr kaut kādu, nevar teikt revolūciju, bet viņš kā persona tomēr viņš bija, bet tādā veidā, kā viņu tagad personalizēja, nebija viņš tik tāds, pavisam tāds gēnijs,
Jā, labi, personāli ļoti labi grupa bija, un viņi kaut ko darīja, tā lai viņi atšķirās no pārējiem, un tas ir galvenais. Ja tu gribi, lai par tevi runā, tev jāatšķirās no pārējiem, bet par Gorki, viņi atšķirās no visiem krievu blicēm. Un ar profesionalizmu vispār piegājumi tā jābūt tajā laikā, un pat tagad tā mūzika jābūt. Nu, bet, nu, kino es nezinu, viens. Nu, droši vien tas nebūs klavēri. Viņi tomēr spēlēs to mūziku originālu. Nu, skaņas varbūt drusku labāk nekā bija. Saka, instrumenti mainās un tehnoloģijas un apratot, ko tā savā laikā bija. Man tumban spēlēja pie to, kas tur varēja skanēt labi tajā laikā. Un salīdzinot ar mūsu laika iekārtēm un apratot. Un tas nav kādā, tas ir viņi grib nopelnīt naudu, tas ir ļoti labi atcerēties cilvēku, kaut kādi dati iegāja klāt, atnāca klāt, es nezinu tik pat atpakaļ tā avārija viņam bija. Un tāpēc, ka izmanto to, ka šou biznesu, ka ir tāpēc, ka tas ir, nu, elementāri nopelnīsim. Un ar to, tā kā ar Merkuri bija, un tas nekas nebija to vēlas izdarīt, ja, tas bija atcerās cilvēku, tas bija mūzika, ko mīlu. Kas tā, ir ļoti daudz cilvēku, kam viņš patik, un viņš arī kas ko teikt. Nu? Tas nav, droši vien tas nav cover, tas nav kopija, ja viņi ir oriģināls sastāvs, nu tas ir gandrīz oriģināls, bet nekā kuintis, ne? Mm-hmm. Kad viņi spēlē cits piedātāji, nu, un tas viņi ir neteikšu, ka viņi ir kaut kas kopītājs. Nu, tas ir oriģināla mūzika, bet ar citu dziedātāju, un ja izmanto, tas ir, to jau kuindēr visu laiku izmanto. Jā. Oriģināls tās dziesmas. Nu, viņi neko jaunu neizdomāja. Tehnoloģija tagad atļautu izdarīt, kāpēc mēs neizmantosim to coju balsu un nospēlēsim visu. Tad coju balsu var visu ritmiski izdobot, lai viņš ir ritmā, lai var visi visu nospēlēt kopā un kā tālāk. Un tas viss. Lai nav liela problēma, kas saprot, kā to jādara. Paldies, diemžēl mūsu etera laiks jau pabeidzies, bija ļoti patikama saruna, mums bija tiešai telefona saitē Latvijas ģitaris komponists, aranžēties producents Viečislavs Mitrohins. Es atgādinu, ka projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļa un par projektu Mazākuma tautības saturu atbildīja RNR LTD. Paldies, ka klausīties un jauku dienu!